31. decembrī Daugavpilī būs atklāta vēl viena atpūtas vieta ziemas laikā, un šoreiz nav runa par slidotavām zem atklātas debes, bet par sniega kalnu centrālajā pilsētas parkā. Projekts, kuru realizēja pilsētas dome ar slēpošanas bāzes Egļukalns atbalstu pagājušajā ziemā, pēc iedzīvotāju lūkumiem bija turpināts, jo vizināties ar ragaviņām patīk gan bērniem, gan pieaugušajiem. Izveidot kalniņu ar mākslīgā sniega kārtu Daugavpils ūdens un slēpošanas trases Egļukalns darbinieki sāka 29. decembrī. Sniega pistoles uzsāka darbu no paša rīta un strādāja visu dienu un nakti. Bet otrdien pēc pusdienām no Egļukalna trases bija piegādāts ratraks. Ar šīs specializētās tehnikas palīdzību, kura izveidos kalna sniega virsmu kvalitatīvāku un drošāku, lai nolaistos lejā ragaviņām. Pēc slēpošanas trases Egļukalns direktora Jevgēnija Kartušova teiktā, mākslīgajam sniegam ir viens nozīmīgs plus. Viņš ļoti lēni kūst un viņš nebaidās temperatūru virs nulles, kura pēdējā laikā ir tik aktuāla priekš Latvijas ziemas. Vizināties uz kalnu varēs jau trešdien, un nav izslēgts, ka daži pilsētnieki izlems sagaidīt 2015. Gadu tieši šeit. Bet tiem, kuriem patīk augstāki kalni, tiek aicināti uz slēpošanas trasi Egļukalns, uz augstāko Latgalē. Jaungada naktī te arī būs jautri.